Mēs atbraucām uz mežu, bet tu turpini savu telefonu bakstīt. Es nevis bakstu, bet lieku kartē punktu, kur mēs atstājām mašīnu. Ja nu gadījumu apmaldīsimies, varēsim atrast atpakaļ ceļu. Tu sēnes arī lasīsi ar lietotnes palīdzību? Nē, sēņojot es paļaujos uz sevi. Tiekam skaidrībā, kā sēņot droši. Pirmais un galvenais noteikums – izvēlies tikai sēnes, ko tiešām labi atpazīsti. Neriskē. Tas attiecas arī uz sēņu pirkšanu tirgu vai no kāda kaimiņa. Otrais – nepārbaudi sēnes pēc principa, ja tā ir rūgta, tad tā ir indīga. Arī ar nerūgtu sēni var saindēties. Trešais – apstrādā sēnes uzreiz pēc atnākšanas mājās. Arī ar laiku ēdamas, bet kārtīgi nenovārītas sēnes var izraisīt saindēšanos. Ceturtais noteikums attiecas jau uz ēšanu. Sēnes plus alkohols ir pāris, kam nav jābūt kopā. Tāpēc izties bez grādīgiem dzērieniem ne tikai sēņojot, bet arī ēdot sēnes, jo alkohols pastiprina toksisko vielu iedarbību. Kā saprast, ka tomēr esi saindējies? Pēc simptomiem tuvāko 6 stundu laikā pēc sēņu apēšanas. Organisms sāks signalizēt par saindēšanos jau pēc stundas vai divām. Kādi būs signāli? Kā akūts gastroenterīts. Slikta duša, vemšana, vājums, svīšana, krampveidīgas sāpes vēderā un šķidra vēdera izejā. Jā, tev ir slikti, bet šajā gadījumā visticamāk letāls iznākums tev nedraud. Saindēšana var izraisīt centrālās nervu sistēmas bojājumus, par ko liecina halucinācijas, delīrijas, psihomotoriska aizture, krampja un pat koma. Vai arī saindēšanas novedīs līdz autonomās nervu sistēmas bojājumam. Tur simptomi arī nav no vieglajiem. Palēnināta sirdsdarbība, vemšana, diarē, bronhospazmas, siekalošanās, acu asarošana. Tas, ko uzskaitīju iepriekš, agrīni simptomi. Vēlīni var parādīties arī pēc 3 diennaktīm pēc sēņu apēšanas. Un šajā gadījumā tā var būt vēlīna nieru maspēja, masīvs aknu bojājums, rabdomiolīze, kā arī centrālās nervu sistēmas bojājums. Vissliktākajā gadījumā – nāve. Sabiedēju tevi? Nekas. Labāk zināt un būt piesardzīgam, nevis nomirt nezināmas sēnes dēļ. Spied patīk, sūti šo video saviem draugiem un radiem, un nestikmēr pastāstīšu, ko darīt, ja tomēr esi saindējies. Nekavējoties ziņo mediķiem. Izskalo muti, iedzerni vairāk kā vienu glāzi vēsa ūdens. Vari lietot aktivēto ogli. Tikai atceries, ka tev mājas apstākļos ir nepieciešamas ap 100 tabletēm. Tāpēc labāk sagaidi mediķus. Un neklausi nevienu, kurš ieteiks nodezinficēties no iekšpuses. Nekādā gadījumā šajā brīdī nedrīkst lietot alkoholu. Saglabā neapēstās vai atvemtās sēnes. Tās ļaus mediķiem saprast, kas tieši izraisīja saindēšanos. Tālāko ārstēšanu jau noteiks ārsts, bet tu tagad raksti komentārā, kādas sēnes izvēlies tu un ej bekot!